Jau vairāk kā 20 gadus Rēzeknē darbojas pašvaldības policija, kuras galvenais uzdevums bija nodrošināt sabiedrisko kārtību pilsētā. Pašvaldības aizsošo noteikumu izpilde un apkarot dažādus likumu pārkāpumus. Vairāku gadu garumā iekšējais audits fiksēja pārkāpumus pašvaldības policijas pienākumu pildīšanā, kā arī finanšu līdzekļu izmantošanā. Mēs analizējam tiešām, cik mēs terējam naudas pašvaldības policijas uzturēšanai, cik lieli zaudējumi no pašvaldības policijas bezdarbības vai cik lieli zaudējumi no tiem likuma pārkāpējiem, kas arī varēja arī nebūt pie policijas laba darba. Un, protams, analizējam, cik no policijas darba ir liela atdeve. Kā norāda Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētājs, tad 2 mēnešu laikā pašvaldības policijas darba pienākumus pārņems domas pārvaldes instances, kā arī valsts policija. Taču valsts policijas pārstāvjiem ir cits uzskats. Likvidējot pašvaldības policiju, būs jārēķinās ar to, ka mēs nevisai spēsim nodrošināt tos izsaukumus arī par tām pašām nekļūdītajām ielām, par klēdinojošajiem suņiem pa ielām, par dzērājiem, kas guļ uz ielām. Jo arī paskatoties atskaitēs, 409 personas dzērāja nogādāti Rēzeknes slimnīcā. Tas ir daudz un tas ir pašvaldības policijas. Par likvidāciju, minēja arī valsts policijas pārstāvja, ja, tā situācija pilsētā tomēr neuzlabosies, bet es uzskatu, ka viņa būs sliktāka. Neizpratnē ir arī opozīcijā esošais Rēzeknes pilsētas domas deputāts Jāzeps Korsoks, kurš pauda bažus par situāciju pilsētā, kas varētu izveidoties pēc 2-3 mēnešiem. Es domāju, ka tas ir lēmums pilnīgi neapdomāts un tīri emocionāls un varēšanas lielas varēšanas parādīšanas pēc, jā, varēja būt daudz labāk šis darbs, jā, ir pie kā jāpiestrādā pie šiem jautājumiem, bet, teiksim, tuvojoties masu pasākumiem, tie paši līgo svētki, jā, kas nodrošinās šo te pasākumu apkalpošanu. Tikai šīs te apsardzes firmas, jā, tā ir pašā pasākumā varbūt viņi nodarbosies, vai viņi nodarbosies ar pilsētas patrulēšanu. Tas nav valsts policijas funkcija, jā, piedalīties šādos reidos un pasākumos. Sūdzības par pašvaldības policijas darbu esot ienākušas arī no pilsētas iedzīvotājiem, taču mūsu aptaujāto iedzīvotāju viedoklis dalās. Man vienalga, esmu aizsargāts. Jums nav vajadzības pēc pašvaldības policijas? Man nav vajadzības. Man ir negatīva nostāja. Kāpēc? Nu, tātad lielāka kārtība būtu tomēr, ja būtu arī pašvaldības policija. Nu, piemēram, slimnīcā apsardze veids, man liekas, pašvaldības policija, tātad viņa ir ko darīt. Es думаю, ka valsts nevarētu visu tātad sakārtot vienu pati. A čem она занимается по большому счёту? Ja tā īsti padomā, ar ko tad pašvaldības policija nodarbojas? Ja tā darbotos, tad, protams, būtu slikti, bet ja tā nedarbojas, priekš kam tērēt nodokļu maksātāju naudu? Līdz ar pašvaldības policijas pārvaldes likvidāciju darbu zaudēs 28 personas.